Saeima šodien galīgajā lasīmā izskata likumprojektu par valsts budžetu. Lemtajam dienas gaitā sako līdz kolēģa Madara Līcīte, un viņš šobrīd mums pievienojas tiešraidē. Madara, sveicināti, ir zināms, ka budžetu pavadošie dokumenti jau tika vērtēti. Kas līdz šim brīdim tad ir izdarīts, kas ir zināms? Pat labi. Sveicināts Jāni, labvakar skatītājs. Saeima strādā jau 9 stundu, un viens no izlemtajiem jautājumiem ir no 1. jūlija paaugstināt minimālos ienākumus sliekšņus. Un pirms īstu brīžu Saeima sāk skatīt arī pašā gada valsts budžeta projektu, un sarunājumus pievienojas Saeimas budžeta komisijas priekšsēdētājs Jānis Rēris. Labvakar, un tad sakiet, par ko tad šovakar ir gaidāms jau lasākās debats? Labvakar, kā jau jūs teicāt, mēs esam pieņēmuši 9 stundu laikā visus pavadošos likumprojektus. Tie ir 13 likumprojekti, no kuriem 6 ir saistīti ar sociālo atbalstu, un no 1. jūlijas stāsies spēkā. Un pusstundu atpakaļ mēs esam sākuši debatas pie pamatdokumenta budžeta, kurā ir 207 vai 206 priekšlikumi. Komisijā tādas asākās diskusijas bija, vai spraigākās bija jautājumos, kas saistīti ar veselību, protams, veselības finansēšanu un izglītības finansēšanu. Domāju, ka arī šeit būs, bet gribu atgādināt, ka valdība ir pieņēmusi vairākas lēmumus, kas gada garumā kompensē šos līdzekļus. Te vakar tika pieņemts lēmums par 11 miljoniem, kas tiek novirzīti veselības aprūpei, lai sektu visus izdevumus, kas saistīti ar apkuri, ar energo resursu sadārdzinājumiem. Un divas nedēļas iepriekš arī pieņemts lēmums par to, ka visi līdzekļi, kas netiks apgūti vai izpildītas programmas, tātad tiek novirzīts valdības prioritāriem pasākumiem. Protams, lauvas tiesa šo līdzekļu tiks novirzīt veselības aprūpē. Mediķi vakar brīdināja par to, ka vasarā varētu iestāties dziļa krīze, tātad jūsuprāt, mediķiem šobrīd vairs nav pamata uztraukumam. Valdība monitorē, kontrolē šo situāciju, un es domāju, ka jau ir reakcija, tātad 11 miljonu vakar prioritāte no pusgada, un es domāju, ka valdība ļoti nopietni sekos līdz visām izmaiņām situācijai, un ja būs nepieciešams, protams, finansējums tiks rasts. Šajā brīdī teikšanas paldies par sarunu, ļaušu jums turpināt darbu, jūs esat ziņotājs arī par budžetu projektu, bet piebalīšu arī to, ka Saeimas opozīcija šodien ir ļoti aktīva, un pēc sākotnējām prognozēm Saeimas sēd varētu beigties pat ap vieniem naktī. Jāni, tagad vārds tev. Jā, Madara, paldies tev par šīm ziņām tieši raidē no Saeimas. Tā bija mūsu korespondente Madara Līcīte ziņojot par šā gada valsts budžeta izskatīšanas gaitu parlamentā. Un kā jau Madara sacīja, priekšlikumu daudz, arī debašu daudz. Gaidām garš vakars parlamentā. Mēs, protams, sekosim līdzi budžeta izskatīšanai un jaunākā informācija panorāma.